Re! Viss ēters ir te! Ukraiņu režisori, dziedātāji un aktrise Sofija Meļņiko kopā ar režisoru Valteru Sīli radījusi mono izrādi Drama Queen, drāmas karaliene, autobiogrāfisku stāstu par to, kā karš Ukrainā Sofiju pārvērt par drāmas karalieni. Izrāde ceļojums ir balstīta Sofijas bēgļu atmiņās un kā Rīgā atrast sevi. Drāmas karaliene pirmizrāde piedzīvos Dirty Deal teatro 25. Novembra vakarā. Mēģinājumu skatījās Ilze Strenga. Ir tas veids, kā raksta biogrāfiski, ir diezgan bieži ir tas, kurš raksta biogrāfiju, un tad ir vēl tas spokraksnieks, kas palīdz tā kā vēl noķert, kur ir stāsts, kas kļūst par stāstu. Ukraiņu režisora un dziedātāja Sofija Meļņikova radīt mano izrādi Drama Queen vai Drāmas karaliene no viena neliela viņas uzrakstītā fragmenta rosināja Dirty Deal teatro direktore Anna Sīle. Vienā rinda kopā jau bija ierakstītas kara bailes, bēgļu gaitas, vientulība, neizdevusies mīlestība. Tālāk režisors Valters Sīls kopā ar aktrisi uzrakstīja autobiogrāfisku stāstu. Ja prosti vasprinimāju tā kā... Es izrādu uztveru kā psihoterapiju. Ja reiz atklātu savas traumas, kas ir saistītas ar karu, kāpēc gan neatklāt izjūtas, kas mani mainīja? Jā, tas var būt arī par seksualitāti. Sofija Meļņikova ļāvās vistiešākajiem jautājumiem, jo pati zina, kā ir būt režisori. Viņa pēc studijām paspēja Harkivas operā iestudēt mini-operu. Tāpēc arī dramatiskā teātra izrāde, bet sākās karš. Ir karš. Bet ir arī dzīve, kuru gribas dzīvot un kuru karš ļoti skarbā veidā ietekmēja, izmainīja attiecības, izmainīja to, ka jānokļūst svešā valstī, izmainīja dzīve pilnībā un to, kas ir mājas. Teikt, ka karš attālinās, nevar. Jā, tā ir izdzīvošana. Tu sajūtas izdzīvo un kļūst vieglāk. Bet tagad notiekošais iedarbojas pārāk spēcīgi. Skaņa izrādē ir būtisks vēstījums. Sofija dzied uz sintezatoru izspēlē skaņas un pie skatītāja atnāk arī bumbu sprādzieni. Dzirdēt kaut vai kā viņi dzirdēja šo karu. Mēs viņu nevaram parādīt, bet mēs viņu varam... Iedot, tā bija, man liekas, viens no brīžiem, kad bija, Sofijai bija domas, ka jārāda bildes, attēli. Un es tā, bet mēs bildes esam redzējuši no tā kara. Ainā, kur es esmu bunkurā, vēl ar vien visas skaņas mani satrauc. Dažreiz mēģinājumā šo ainu es varu mierīgi nospēlēt, bet citā reizē es nevaru nospēlēt. Man ķermenis reaģē kā uz reāliem sprādzieniem. Un tad ir nepieciešams kāds brīdis, lai sevi nomierinātu. Tad jāsavācās. Izrāda drāmas karaliene ir jaunas ukraiņas sievietes personīgas stāsts par mēģinājumiem saprast sevi un savas attiecības ar tuvākajiem laikā, kad līdz šim sakārtotā dzīve ir pilnīgi sagrubusi. Pirmizrāda 25. novembrī Dirty Deal teatro ukraiņu valodā ar titriem latviešu valodā. Ilze Strenga, Andris Priedīts, Latvijas televīzija.